Re, viss ēters ir te! Bet tikmēr arī beidzies termiņš, kad vajadzētu būt nokomplektētām grupām tehnikumos, profesionālajās vidusskolās un koledžās. Grūtāk klājas ar audzēkņu piesaisti mācībām laukos, piemēram, Zilupē Rēzeknes tehnikums jaunas audzēkņas šogad neuzņem. Laukos cer, ka audzēkņu rindas papildinās tie jaunieši, kuri būs vīlušies pilsētas dzīvē. Vairāk stāsta Dinī Iemeļānova. Pirms 6 gadiem uz Vidzemes Latgales robežas lauku ciemā Barkavā esošo profesionālo vidusskolu apvienoja ar Jēkabpils agrobiznesa koledžu, solot, ka nu šeit būs iespēja iegūt arī pirmā līmeņa profesionālo augstāko izglītību. Šogad šeit tādas iespējas nav, un arī Jēkabpilī studentus vairs neuzņem vispār. Izvirzot par prioritāti profesionālo vidējo izglītību, šeit turpinās mācīt pārsvarā tos, kas vēlas apgūt profesiju pēc 9. Klases beigšanas. Jaunieši šogad grib vairāk kļūt par viesnīcas pakalpojumu speciālistiem. Tas nekas, ka ir bijis šī te pandēmija, tomēr šī izglītības programma ir pieprasīta un šie te speciālisti ir vajadzīgi. Vēl ir interese liela par izglītības programmu būdarbi. Par aukopiem ir mazāk interese. Lielākā daļa grupu jau nokomplektētas, bet dažas nepilnībā. Mēs arī nesatraucamies, ka mums vēl trūkst šie te daži audzēkņi dažās izglītības programmās, jo saprotot, kad aizbraucot, izbaudot pilsētas vidi, viņi tomēr šie te audzēkņi, kas nāk no lauku reģioniem, saprot, kad viņi tomēr grib mācīties lauku skolā. Barkavā atzīst, ka šogad audzēkņu skaits sarucis, taču tas tāpēc, ka šogad izlaiduma grupas esot bijušas lielas. Tikmēr Rēzeknes tehnikumā vērtē, ka audzēkņu skaits mainās maz. Piemēram, šogad izveidota jauna programma Mehatronika, bet vairs netiek uzņemti jauni audzēkņi automehāniķa programmā. Šovasar lielāka interese ir par programmēšanas, datorsistēmu tehniķa, elektriķa un pavāra programmām. Jaunieši nāk arī pēc vidusskolas, varbūt viņi nāk nedaudz vēlāk augusta mēnesī, jo viņi mēģina iestāties augstākajās mācību iestādēs un dažiem, kuriem varbūt nav paveicies, tad viņi meklē iespējas arī iegūt profesiju. Tiesa, jaunie audzēkņi šogad gan vairs vispār netiek uzņemti Rēzeknes tehnikuma mācību vietā Zilupē. Iestāžu lauku filiālēs mācīties izvēlas lielākoties vietējie. Daugavpils būvniecības tehnikumā tādas ir 3, bet lielākā – Dagdā. Un tur parasti mācās bērni, kuriem varbūt ir grūtāk pabeigt vidusskolu, bet viņi ir palīgi un konditora palīgi un, es teikšu, ļoti veiksmīgi pabeigt. Ļoti liela motivācija ir tas, ka viņiem nav tālu jābrauc. Viņi dzīvo uz vietas, ir arī dienesta viesnīciņā, ir, bet no mums līdz darba ir 80 km. Daugavpils būvniecības tehnikums ik gadu uzņem vairāk nekā 700 audzēkņus, un tā ir viena no lielākajām profesionālās izglītības iestādēm Latvijā. Uzņēmumu skaitu savā pāraudzībā esošajās iestādēs nosaka Izglītības un zinātnes ministrija. Dinija Jemļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.